Kurzemnieciskas taldos stāju un cīņas par Kuldīgā norisinājās jau 4. lielāko Latvijas prātu un sporta spēļu ZZ čempionāta pusfināls. Šoreiz Tautas balss komanda ievēroja kādu klasi, kur bija jūtams nospiedošs puišu pārsvars. No 29 skolēniem tikai viena ir meitene. Tā ir 11. D klase no Saldus profesionālās vidusskolas. Kas ir tas jūsu trumps, ko jūs domājat uzvarēt šodien? Komandas saliedētība. Mums palīdz tas, ka mēs esam, var teikt, tikai zēni kursā. Visi sportiski, aktīvi. Puišu aktivitāte tiešām bija jūtama un jau pirmo posmu viņi sāka ar gatavību čempionātā parādīt izcilus rezultātus. Arī šajā pusfinālā dalībniekiem uzdevumos bija jāpierāda gan savas fiziskās spējas, gan prāta spējas. Savukārt faniem bija iespēja pierādīt savas spējas gan dejošanā, gan SMS rakstīšanā. Nu, kurš jūsu prātā bija tas viss grūtākais posms? Aklā pastaigi. Un visvieglākais? Vieglākais? Stafeti. Esam spēcīgi un varam ātri viss izdarījām. Ko nevarēja redzēt, viss priekšā bija. Un kas tev tur bija? Kas tieši nesanāca? Zīves likās, ka nokrita tā tur pielīmēt. Arī klases audzinātāja Kristīna atzina, ka puišu spējas ar katru dienu pārsteidz arvien vairāk. Savukārt, lai arī kādi būtu rezultāti, lepnums par viņiem nemazināsies. Klase ir pati labākā. Un šodien es domāju, ka izpaudās gan viņa intelektuālais, gan garīgais spēks. Un klases audzinātāja Kristīna nekļūdījās. Viņas puiši iekļūst starp tiem 8 laimīgajiem, kuri dosies uz Rīgas lielo finālu. Tātad no Kuldīgas uz finālu brauks Skandavas internāta vidusskolas 8. A klase, Ēdoles pamatskolas 8. klase, Jaunpils vidusskolas 8. klase, Pastens pamatskolas 8. klase, Skandavas Kārļa Mīlenbaha vidusskolas 10. klase, Saldus 2. vidusskolas 10. D klase, Talsvalsts ģimnāzijas 11. A klase un Saldus profesionālās vidusskolas 11. D klase. Tikai par mati tiesu, tomēr šoreiz puišiem izrādījās visas vajadzīgās īpašības, lai viņi iegūtu šo zelta čemodānu un dotos uz Rīgu. Oskars Lepers, Kaspars Markus. Tautas balss!